Tā, mazliet savādāks šodien video. Neredzēsiet mani, bet redzēsiet šo, kas ir Sony Discmans. Es domāju, daudz atcerās tos laikus, vai 90. gados, vai 2000. gados, kad daudziem bija tādas ierīces vai līdzīgas ierīces, ja, kur varēja klausīties diskus. Ja. Varbūt tie, kas neatcerās, kas ir disks, parādīšu, kas ir disks. Tas ir disks. Un šodien mums ir Fatboy Slim. Teiksim tā, labākie hiti. Un kāpēc es filmēju šo video? Mums visiem tagad pierasts ir tas, ka ir telefoni, mobilo telefonie, un visiem ir Spotify, kam ir Apple Music, kas klausās kaut ko citu. Man vienmēr ir paticis, teiksim tā, klausīties diskos vai kastēs, vai vienalga ko, kas ir vairāk vai mazāk analogs. Disks nav jau analogs, bet kaut kas nav kas saistīts ar internetu, kur tev nav vajadzīgs internets un mobilais telefons, jo mēs pavadām tik daudz laika mobilais telefonos vispār, un tagad arī klausāmies mūziku un skatāmies video un visu pārējo. Nesaku, ka tas nav labi, bet man vienmēr ir paticis, teiksim tā, turēt to mūziku, kā šajā gadījumā to disku, ja, tas ir mans, viņš pieder man, nevis, teiksim tā, klausīties kaut kādu Spotify, un tā tālāk, un maksāt katru mēnesi par vienu un to pašu dziesmu, piemēram. Ja es klausos tās dziesmas bieži, un man patīk tās dziesmas, respektīvi es viņas klausīšos vai katru dienu, vai teiksim, katru mēnesi, ja, un tad es to pašu naudu, ja, visu laiku maksāju. Es saprotu, ka tur ir miljons, un man pat vairāk, laikam, dziesmu, ja, šajos visos servisos, bet man vienmēr ir paticis fiziski turēt disku. Vai tas ir oriģinālais disks šajā gadījumā, vai tas ir vienkārši ierakstīts, kā mēs to darījām agrāk. Un jā, tāpēc šodien šīs Sony, kāpēc viņš ir šeit? Tāpēc, ka viņš nav lietots sen, un viņam ir jāiztīra lāzeris, ja, ko mēs varam redzēt šeit. To es arī šodien darīšu. Izmantošu vienkārši ausīm domātu kociņu, un man ir tāds šķidrums, var izmantot spirtu, ja, man ir arī tāds, bet es izmantoju šo, ko es daru, mazliet uzliekam iekšā. Viņš, protams, strādā šīs plēris, bet ik pa laikam ir jāiztīra galviņa, tā lāzera, un tāpēc es to daru šodien un arī parādu jums, jo es arī minēju, teiksim tā, vienā no pirmajiem video, ka šogad plānošu filmēt vairākus visādus, ne tikai kas saistīts ar drošības sistēmām, un arī tām lietām, ko man patīk darīt. Un viens no tām ir visi šie retro un tālāk aparāti, ja, mūzikas aparāti, kur var klausīties mūziku. Šis ir tāds vienkāršais, šitam nav šok, vai kā viņš saucās, tas buferis, ja, šitam iesit un viņš raustās, jo šis ir tāds, 2000. gadā vai 90. gados izlaists, es nepateikšu, te nav rakstīts, bet tas ir Sony modelis numur D131, kas ir rakstīts šeit, un rakstīts arī šeit. Ja. Funkcijas attaisīt, protams, vāku, kur ielikt disku, ko mēs arī izdarīsim. Ieliksim šo Fatboy Slim disku. Vienmēr iegriežam, aiztaisam ciet. Funkcijas, jā, teicu tā, vienkāršas funkcijas. Šeit ir hold, lai nepiespiestu podziņu nejauši, ja. Viņš arī pasaka, ka ir holds. Gaisma tad nepārāk šeit, bet cerams, ka var saredzēt kaut ko. Protams, displejā raksta track numuru un minūtes, sekundes, kuras ir palikušas. Šeit ir play modes un šeit ir repeat, enter poga. Protams, stop poga un play, atskaņošanas un pauzes poga. Šeit, protams, divas podziņas nomainīt
dziesmas uz priekšu vai atpakaļ. No sāna ir austiņas, vienkārši šeit ir skaļums, un šeit ir line out, jeb izēja. No apakšā nekā daudz nav, baterijas uz AA, ja, strādā. Un slēdzam iekšā, skatāmies, vai strādā. 0 rāda šobrīd, jā, viņš atrod visas 18 dziesmas un sāk atskaņot dziesmu. Dziesmu mēs nedzirdēsim, bet es pieslēgšu austiņas, lai man arī YouTube nenobano. Es laikam neskaņošu daudz, bet dziesma pirmā mums būs, es domāju, visiem pazīstama, tie, kuri zina, kas ir Fatboy Slim, ja. No sākuma atskaņosim, ja. Right about now, the Funk Soul Brother, check it out now, the Funk Soul Brother. Yep. Nopauzēsim, lai YouTube nedos kaut kādu straiku par copyright un visu pārējo. Tā kā jā, šis ir parastais Discmans ar Mega Bass. Ja, es domāju, daudziem gribējās kaut ko tādu, lai ir tas Mega Bass, ja, lai tā mūzika skan un var dzirdēt to, nu, basu, ja, saucamo. Tā kā, jā, parastais, vienkāršais, bet vēl joprojām strādā īstenībā. Ja es iegooglēšu šo modeli tulīt, ja, tu tas ātri viņu arī iegooglēšu un pateikšu, kad viņš tika ražots Sony D131 un paskatīsimies, ko mums pasaka. Nu, šobrīd, ko es atradu par šo ātrāko, tas ir 94. gada ražojums. Diski, kad mums parādījās diski 80. gados vispār kā tādi, bet šis ir 94. gada ražojums, ir ļoti labi saglabājies, viņu paņēmu eBayā īstenībā, lietotu jau. Un par ļoti lētām naudiņām, protams, kaut kas laikam labāks, krutāks, būtu vairāk dārgāks, bet man, lai atskaņotu mūziku, nu, es viņu atskaņoju, šo izmantoju vairāk mašīnai. Viņš īstenībā mašīnā diezgan labi skan, jo man mašīna nav disku atskaņotāja, jo mašīna ir jaunāka, un jūs visi zinat, ka jaunās mašīnas tad vispār tādas ekstras kā diska atskaņotājiem nav, un vairāk nav. Kaut gan pirmajā mašīnā bija vēl, bet tagad vairs nav. Jā, un es viņu pieslēdzu iekšā pie mašīnas atskaņošanas sistēmas un klausos savus mīļotos diskus, kas man patīk. Nu, viens no tiem arī ir šīs Fatboy Slim. Es esmu viņu arī nokopējis minidiskā īstenībā, bet, jā, lai, nu, saglabājas tā kopija, jo mēs zinām, ka diski arī ilgi un, nu, nekalpo. Atkarīgs, protams, cik tu, nu, teiksim tā, tos diskus sārgā. Bet, jā, atkal, ja atgriežamies pie šī Discmana, jā, tad, protams, nav gaismas nekādas displejam, kā piespiedz stop pogu, viņš uzreiz izslēdzās, lai nu, tās baterijas neizlādējas ātri, jo, nu, šeit ir divas AA baterijas, jā, AA, vai kā viņus tur sauc, ja. Un viņš īstenībā, nu, teiksim tā, baigi daudz nepatērē tās bateriju, to strāvu, ja, un var klausīties. Vismaz man sanāca tā, ka es, kad braucu uz darbu vai no darba vai vēl kaut kur, tad es ieslēdzu kaut kādu disku un paklausos, un viss ir ok, un baterijas tur. Protams, nepateicu arī to, ka viņam šeit vēl ir ieeja, ja, kur var pieslēgt barošanas bloku, kas ir 4,5 volti DC šeit. Tā kā, ja tu viņu atskaņo, ja tu viņu turi mājās un atskaņo mājās, tā kā nav vajadzīgas baterijas, vienkārši pieslēgt bloku. Man kaut kur bloks arī bija, un viņš arī strādā. Tā kā, jā, šis ir Sony Discmans, nu, ko es gribēju, es vienkārši gribēju iztīrīt viņam to lāzeri, ja, to galviņu lāzera. Un tāpēc izdomāju, ka es arī nofilmēšu to, un varbūt tie, kuri ir piemirsuši, kā tādas lietas eksistēja savā laikā, ja, tad, jā, man vēl joprojām tāds ir, un man viņš ļoti patīk, un es viņu izmantoju, nu, ne bieži, bet
izmantoju. Tā kā, paldies, ka noskatījies. Un tiekamies citā video, vai nu kas saistīts būs ar retro audio, kas man patīk, vai drošības sistēma, vai vēl nes kaut kas saistīts ar kādām citām lietām, kas man interesē. Paldies, un ja tev patīk kaut kas tāds, spied like, ieraksti, protams, komentāros, vai tev tāds bija, vai vēl joprojām ir, vai, nu, ne tāds, bet vispār disku atskaņotājs portatīvais, ja, vai tev patika klausīties, un, protams, mīļāko albumu vai mīļāko disku, kas tev vēl joprojām ir.